Tūrists tas ir dvēseles stāvoklis, vēlme ceļot, izzināt un atrast, noved pie brīnumainām atklāsmēm. Tā uzsver turisma salidojuma idejas autors, dabas draugs Māris Olte, vienu vietu ērgļu stacijā pulcējot Latvijas turisma profesionāļus un entuziastus. Un šeit ir visi tie, kas vairāk vai mazāk īsina savu laiku, tenī brīdī, kad iet dabā. Un tā dabā iešana atkal ļoti dažāda, un es vienkārši darbojoties šī jomā, nu nevarēju ignorēt to, kad man ļoti gribās redzēt vienkopus tos cilvēkus. Un izskatās, ka ja vēl pirms gadiem dažiem tas nebija iespējams, jo vēl bija tāda zinām nedrošība, tad tagad, kad mēs uzlikām uz papīru, bija apmēram 29 organizācijas, kuras ļoti nopietni profesionāli rīko nodarbojās ar cilvēku mešanu dabā. Un te viņas ir. Turisma salidojums ir stāsts par pastaigu kokos, gar ūdeņiem, mežā un purvā, laivošanu, riteņbraukšanu, nūjošanu un staigāšanu pa lentu, par jebko, kas ir aktīvs un piedzīvojams dabā. Kā uzsver Māris, salidojuma ideja ir tiekamies, iepazīstamies un dodamies tālāk jau ar pleca sajūtu. Šeit var vispirms jau nobaudīt to, ko nozīmē iet profesionāla gida pavadībā, un pēc tam jau nākušajā dienā paliec pa nakti un atkārto to visu vēlreiz apsties. Ej viens pats, domā, klausies, izjūti. Kopumā tika piedāvāti 10 dažādi pārgājieni profesionālu gidu pavadībā, starp tiem gan vērotājs un makšķernieks Māris Olte, gan spontāno nakts pārgājienu organizētājs Matīs Babris, purvu bridējs Kristaps Kiziks un citi. Kā gāja, kā veicās, kā cilvēkiem patika? Patika, viss vēl bija laimīgi arī beigās. Protams, bija karsti, 30 grādi, tas ir traki, bet tie, kas veldzējās purvu akacī, tie bija ļoti laimīgi, jā, tie nenožēla šo iespēju. Cik liela atsaucība vispār ir? Kā jūs jūtat par cilvēku interesi un vai gadiem ejot šobrīd tas, tā interese pieaug? Interese pieaug, jā, noteikti. Šodien bija 20 cilvēki. Nu, interese ir tā, ka katru gadu paliek populārāk. Vispār ir pārgājieni kā tāda un cevišķi arī jā, purvu. Purvā teikt, daudz organizē visādas pasākumus, ka tikai gan ar supiem brauc, gan ar pārgājieni, gan arī slēpošanas noteikti zīmā. Tas ir aktīvais dzīvesveids ir paliek populārāks un populārāks, jā. Kā stāsta Kristaps, pirmsākumi purvu bridējiem aizsākās Lubāna Mitrājā, kur ar Madonas Noda pašvaldības atbalstu arī notika pirmie purvu brišanas pārgājieni, kas tolaik pirms pāris gadiem bija jo īpaša novitāte Latvijā. Tur arī sākām, jā, un arī aiznākam nedēļa 30. Datumā dosimies Lubāna Mitrāju uz vienu no fošākajiem purviem, tas būs salas purvs, un tur mēs iesim tādām vecajām Lubānu salām pastaigāties. Savukārt Edgars, kurš pārstāvā bija divi pārgājieni, stāsta par iespēju doties dabā divatā, pilnībā nesatraucoties nec par turisma maršrutu, nec nepieciešamo inventāru. Telts, guļamais, mugursomas, ūdens pudeles, naži dakšas, ēdienu pagatavošanai, virtuvītes ar gāzi. Principā viss, kas ir nepieciešams, un lai samazinātu maksimāli cilvēkiem iespējami kaut kādu atrunu uz to, ka viņiem varētu nebūt kaut kāds ekvivalents, tad mēs viņiem visu iedodam, plus viss pasākums tiek pasniegts vienā lielā aploksnē, kur līdz pēdējiem brīdiem viņi nemaz nezinu, uz kurien viņi izdosies. Kā uzsver Edgars, ik maršruts, kas tiek piedāvāts, ir viņa paša pārbaudīts un notestēts. Nav problēma uzzīmēt viņus uz kartes, bet es gribu, lai es pēc tam varu arī komunicēt ar to pāri, kas iet, ka es pats izgājis un ka es zinu, ka tur ir upīti, kurai viņiem bija jākāp pāri vai kaut kāds purvs, kurā bija jāsaslapina kājas vai ļoti biezi krūmi ar garu zāli. Un tad es vienkārši pats to savus ādus no sākuma notestēju, varbūt ar savu draudzeni, un tad var dot citiem. Un tā dienas garumā tika dot iespēju iepazīt it visus Latvijas aktīvā turisma pakalpojumu sniedzējus, vērot aktīvā turisma paraugu demonstrējumus, piedalīties izglītojošās darbnīcās un vakara sarunās. Man šobrīd ir, piemēram, es zinu, tuvākās divas stundas, tūra stacija, ko es vadīšu, dabas joga par to, kā pareizi elpot, ežu pārgājienas ekspedīcija, nojotāju, trase atkal būs klinču kāpšana, loku šaušana, arboristi rādās, zipline, slackline, tad tur ir vēl orientēšanās divu veidu labirintā un izrādās, ka latviets no dabas neko neražojot var dabūt tik daudz aspektu sārā, ka mums vienkārši iepriekš prātā nav nācis. Ļoti labas sajūtas. Atbrauc ar meitenēm ar laivu pabraukt, ar nojām izgāja. Ļoti forša vieta. Ēgļi patīk. Olti izstāstīja par staciju ļoti labas lietas. Noteikti bija vērts atbraukt, jo mēs jūtamies atpūtušies, nospartojušies, kādu vēlamies jūtamies. Jūs labi gājāt arī takās? Nē, mēs ar laivām. Laibojāt? Jā. Kā aktīvi neko nepiedalāmies, bet noteikti priecājamies, ka notiek ēgļos tāds liels pasākums. Prieks par Māri un Inesi, ka viņi tā ir sadūšojušies tādu lielu pasākumu. Un ceru, ka tiešām aizvien vairāk tādu pasākumu būs. Un tā.
Nu, tā kā prieks tiešām, ka stacija atzimst un bija žēl un skumīgi redzēt, kad viss te, nu, tā kā pamazām iet uz grunti un Māris Maltis, jā, es tā kā uzskatu, ka tiešām, lai viņam izdodas viss. Jāpiebilst, ka bijusi Ērgļu dzelzceļa stacija Māra Oltis pārziņā ir trešo gadu. Ērgļi ir diezgan neliels miestiņš un nav viņš pieredzis dzīvot tādā ritmā kā Liepāja vai Rīga. Nu, un līdz ar to vienmēr, arī, kad es augu, bija tā, nu, ko darīs? Nu, aizies apstīties uz staciju, nu, kas atbrauc, apstīties, kas jauns. Un šobrīd stacija strādā tieši tajā savā funkcijā, būt tam vedlodziņam, pa kuru cilvēks var atnākt apstīties. Nu, kas tad pasaulē notiek? Jo šobrīd pasaulē ir atbraukuši. Šis ir lielais turisma vilciens, kas ir pienācis šodien stacijā. Izveidojot šeit aktīvā turisma centru, viņš kopā ar domubiedriem tās kompleksu un tam apkārt esošo teritoriju saredz kā ideālu nebeidzamu izmēģinājumu un eksperimentu poligonu pie dabas.